Re, viss ēters ir te! Eitanāzija jeb ar nolūku izraisīta cilvēka nāve, atvieglojot viņa nenovēršamās sāpes un ciešanas, pašlaik atļauta 4 Eiropas Savienības valstīs – Beļģijā, Nīderlandē, Luksemburgā un kopš šā gada marta arī Spānijā. Latvijā ir bijuši mēģinājumi diskutēt par eitanāzijas legalizāciju, taču pagaidām bez virzības. Vai šis ir tabū temats un par nāvi labāk nerunāt, spriež arī jaunākajā digitālā satura projekta Būris sērijā, kas publicēta portālā LSM. Par argumentiem un aizspriedumiem, kas valda ap šo tematu, nākamajā sižetā. Nepieciešamie vismaz 10 000 parakstu, lai iniciatīvu par eitanāzijas legalizāciju Latvijā iesniegtu Saeimā, tika vākti 4 gadus. Bet likumdevēji to ātri noraidīja un nekādas plašākas diskusijas nesakoja. Vien neizpratni sabiedrībā, kāpēc uz komisijas sēdi tika uzaicināti 4 konfesiju mācītāji un daži ārsti, nevis plašāks ekspertu lokas. Baznīca, jā, ir šķirta, bet nav no valsts, bet nav aizliegta, kā padomu laikos. Mācītāji ir tie, kas samērā bieži saskaras ar cilvēkiem viņu mūža pēdējos un nebūt nepriecīgajos mirkļos. Iniciatīvai būtu jābūt par labāku dzīvi, nevis par labu nāvi, tā komisijas sēdē teica ārsts Vilnis Sosārs, un deputāti viņam pilnībā piekrītot. Bijušas arī bažas, ka eitanāzijas iespēja var tikt izmantota neatbilstoši. Tās bija, es nevaru teikt, bailes, bet šaubas vai visos gadījumos, kaut vai arī pasīvā eitanāzija, nevarētu radīt augsni, labvēlīgu augsni arī tādiem gadījumiem, kad lai tiktu pie mantojuma vai lai atbrīvotos no nevajadzīgas apgrūtinošas apkopes, tas būtu veids, kā tik no gados veciem cilvēkiem vaļā. Tas nav tik vienkārši, un eitanāzija visā pasaulē, kur viņi ir legalizēti, īpaši aktīvās eitanāzijas formas, viņi ir vairākos līmeņos, un tas tā nenotiek. Vienkārši, ka mēs kādu vēlamies vai paši veikt eitanāziju, tas nav vienas dienas jautājums. Gulbis arī uzsver, ka runājot par šo tēmu, visus eitanāzijas veidus saliek vienā katlā, un sabiedrībā pietrūks diskusijas. Tas ir tas, kas mums pietrūkst, aktīvas un kvalitatīvas, un es teiktu, akadēmiski neitrālas diskusijas. Ārpus reliģiskās un baznīcu vides, ārpus politiķu vides. Pēc ilgām diskusijām, piemēram, Spānijas parlaments šogad nobalsoja par eitanāziju, taču blakus esošajā Portugālē konstitucionālā tiesa šādu parlamentu lēmumu apturēja. Spānija ir ļoti reliģiska, protams, pozitīvā nozīmē, katoliska valsts. Tajāpat laikā tur tika legalizēta eitanāzija, jo viņa atdal šos jautājumus. Mani reliģiskie uzskati nedrīkst būt par pamatu politiskiem lēmumiem. Valstu sarakstam, kur atļaut eitanāziju, 7. novembrī pievienosies arī Jaunzēlande, kur sabiedrība par to nobalsoja pērn referendumā. Dagnija Neimana Vēvere, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.